Rīts ir saulains, dažviet Vidzemes augstienē visai dzestras, jo gaisa temperatūra no 8 līdz 10 grādiem, citviet līdz 13-16. Diena gaidāma saulaina, bez nokrišņiem valdošais būs lēns līdz mērens austrumu puses vējš un dienā gaisa iesils valsts lielākajā daļā līdz 23-25 grādiem. Nedaudz vēsāks valsts austrumos, tomēr joprojām silts 22-25 grādi, bet Kurzemes dienvidos un arī Zemgales dienvidos līdz 26-27 grādiem. Rīgā šobrīd gaisa temperatūras vārstās no 14 grādiem piepilsētā līdz 15-16 pilsētas centrā, bet dienās poži spīdot saulē gaisa iesils līdz 25 grādiem. Pareizais laiks 7:03.